Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Jāņa evaņģēlija pirmajā nodaļā, kur pirmajos 18 pantos tā mēs lasam. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Viņš bija iesākumā pie Dieva, viss ir radies caur viņu, un nekas, kas ir radies, nav radīts bez viņa. Viņā bija dzīvība, un dzīvība bija cilvēku gaisma. Gaisma spīd tumsā, un tumsa to nespēja satvert. Viņš bija patiesā gaisma, kas nāca pasaulē un spīd visiem cilvēkiem. Viņš gaisma bija pasaulē, un pasaule caur viņu radās, bet pasaule viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Tiem, kuri viņu uzņēma, kas ticēja viņa vārdā, viņš ļāva kļūt par Dieva bērniem, kas nav no asinīm, nec no miesas iegribas, nec pēc cilvēka gribas, bet ir dzimuši no Dieva. Un vārds tapa miesu, un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību kā tēva vienpiedzimušajam dēlam, pilnu žēlastības un patiesības. Mēs visi esam guvuši no viņa pilnības, žēlastību un vēl žēlastību. Jo bauslība ir dota caur Mozu, bet žēlastība un patiesība nākusi caur Jēzu Kristu. Dievu neviens nekad nav redzējis. Vienpiedzimušais Dievs, kas ir pie tēva krūts, viņš mums to ir atklājis. Tā Kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tevi lūdzam, svētī mūsu Tavus vārdus pārdomājot. Ļai mums katram sadzirdēt to, ko Tu vēlies mums caur šiem vārdiem sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Viens vienīgs teikums no tikko dzirdētā Jāņa evaņģēlija ievada, izsaka epifānijas, proti laika pēc zvaigznes dienas, centrālo vēsti. Un tas teikums skan, mēs visi esam ieguvuši no viņa pilnības, žēlastību un vēl žēlastību. Vārds epifānija tulkojumā nozīmē atklāšanās vai atspīdēšanu. Kā jūs zināt, viens no slavenākajiem Imanta Ziedoņa darbiem nes tieši šo nosaukumu – epifānijas. Ar to saprotot spontānu ieskatīšanos pasaules norisēs. Ar svaigu skatu, pēkšņi ieraugot to, kas vienmēr ir bijis tepat līdzās, bet līdz šim palicis nepamanīts un neieraudzīts. Epifānija, citiem vārdiem, netik daudz rada kaut ko jaunu, bet drīzāk jaunā veidā mums atklāja mūsu ikdienišķās pieredzes dziļums, patiesību, īstenību. Ļoti līdzīgi tas ir arī ar Kristus dzīvi. No vienas puses tā bija kaut kas pilnīgi unikāls, pašas Kristus personas dēļ. Taču no otras puses tas, ko Kristus mums atklāja vai iemāca, ko viņš ļauj piedzīvot, tas nesākās vienā konkrētā vēstures brīdī, kad viņš piedzima, bet tas ir pastāvējis vienmēr. To kristīgā mācība grib izteikt ar apgalvojumu, ka Jēzū iemiesojās Dieva vārds. Tas vārds, kas bija iesākumā, kas bija pie Dieva. Konkrētā vēsturiskā brīdī un personā vienkārši kļūst redzams tas, caur ko patiesībā viss ir radīts, un bez kā nekas nav radīts, kas ir. Jā, par ko tad ir runa? Es domāju, to mums ļoti palīdz saprast zvaigznes tēls. Nevelti mēs šo saucam par laiku pēc zvaigznes dienas. Mēs šodienas izglītotie ļaudis varam sacīt, nu mēs zinām, kas zvaigznes ir. Taču senajam cilvēkam zvaigznes bija liels noslēpums. Skaidrā naktī, kad nespīd mēnesis,
Tu izej laukā un redzi, ka debesis ir pilnas ar lielākiem un mazākiem gaismas punktiem. Kur mēs esam kaut ko tādu redzējuši? Ā, nu to zina katrs bērns. Kad saulainā dienā tu logam priekšā aizliec vecu drānu, vai varbūt pret sauli izplet tumšu lietussargu, tad parasti kā likums tajā atklājas sīki caurumiņi, caur kuriem saules gaisma ielaužas tavā krēslainajā telpā. Pat vēl Lutera laikā tas likās pats labākais skaidrojums. Caur zvaigznēm, kā caur caurumiem debes jumā, pie mums iespīd gaisma, kas atrodas aiz debes juma. Tur, kur mājo Dievs un eņģeļi. Jo Dievu pasaulē vienmēr ir gaišs, un zvaigznes ir kā tādi sīki caurumiņi, logi uz šo citu pasauli, uz šo debešķīgo gaismu, kurai priekšā nolikts pārklājs, kuru mēs saucam par naksnīgajām debesīm. Protams, mēs varam pasmaidīt par šiem priekšstatiem no mūsu gudrā zinātniskā viedokļa. Taču no teoloģiskā vai garīga simboliskā skatījuma tā patiesībā ir ļoti interesanta doma un priekšstats. Stāsts par to, kas tad ir pasaules pamatā, tur augšā, kas ir tas, kas visu ir radījis. Vai pasaules pamatā ir tumsa, kuru reizēm izgaismo kāds gaismas sabiezējums, vai pasaules pamatā tomēr ir gaisma, kuru, diemžēl, kādā ļoti plašā mērogā šobrīd aizsadz tumsas pārklājs. Es aicinu mūs visus šodien mazliet pakavēties pie šī bērnišķīgā tēla par zvaigzni kā caurumu debesīs, caur kuru pie mums iespīd mūžīgā gaisma no citas pasaules. Tālumā tas tiešām izskatās kā mazs spošs punktiņš, bet nākot tuvāk, gaisma kļūst aizvien vairāk. Un visbeidzot pieliekot acis cieši pie vecās drēbes cauruma, var pat gadīties, ka mēs spējam ieraudzīt to, kas ir tur otrā pusē. Tieši šo tēlu senie kristieši izmantoja, lai skaidrotu Jēzus dzīvi, jo ar šo dzīvi ir līdzīgi. Šajā konkrētajā cilvēkā, kas patiešām daudziem sākumā liekas kā gandrīz nepamanāms sīks, varbūt spilgts, bet tomēr sīks punktiņš. Viens cilvēks starp miljardiem cilvēku, kas ir dzīvojuši un dzīvo šajā pasaulē. Bet caur šo vienu punktu spīd gaisma. Tā nav fiziska, un tomēr tā ir jūtama un dzīvi mainoša. Un ja vien kāds uzdrošinās šai zvaigznē, ko viņš sākumā no liela attāluma ierauga sekot, ja kāds pienāk tuvāk, mēģina iepazīt, kas tad ir šis bērns, kas dzimis par mums, tad vienā brīdī gaismas kļūst aizvien vairāk. Tā izgaismo mūs, un tā ļauj mums ieskatīties vienā citā līmenī, kas atrodas viņpus ikdienišķi virspusējā pretruna pilnā mākoņa, kurā mēs tik bieži dzīvojam. Jāņa evaņģēlijas vērš mūsu uzmanību, ka Jēzū iemiesojās Dieva sākotnējais nodoms. Vēl vairāk, viņā atklājās Dievs pats, proti tas, kas un kāds Dievs patiesībā ir. Tāpēc viņš saka, viņā bija gaisma. Un tad, kad vārds tapa miesa, mēs varējām skatīt viņa godību, viņa starojumu, viņa spožumu. Un Jānis to aprakst kā žēlastību un vēlreiz žēlastību. Lai mēs to līdz galam satvertu, man droši vien jāpaskaidro vēl viens ļoti svarīgs teoloģisks koncepts. Un stāsts ir par saistību starp Dieva žēlastību un Dieva taisnīgumu. Diemžēl cilvēkiem bieži vien ir priekšstats, ka Dievs pamatu pamatā ir taisnīgs un zināmā mērā bargs. Un savukārt vārds žēlastība ir vārds, ar ko šo bardzību mazliet mīkstināt, padarot iespējami, piemēram, piedošanu.
Par spīti tam, ko Dievs no mums sagaida, viņš ir arī žēlsirdīgs, un mēs varam kaut kā izglābties, izlīgt ar viņu. Taču mums jāsaka ļoti skaidri, ka šī pasaule nav tapusi Dieva bardzības vai pat taisnīguma dēļ. Tā visupirms ir Dieva neierobežotā dāsnuma un žēlastības izpausme. Dievs ir radījis šo pasauli nevis tāpēc, ka tā būtu taisnīgi pelnījusi būt, bet viņš to rada no brīvas sirds. Viņš to rada tāpēc, ka viņš vēlas dalīties ar savu mīlestību un dot dzīvību neskaitāmām būtnēm. Viņš to rada kā dāvanu. Vai jūs jūtat atšķirību un to milzīgo cerību un spēku, kas tiek ielikt šajā vēstījumā? Ka Dieva primārā attieksme pret radību ir tieši žēlastība. No tās mēs nākam, pateicoties tai mēs pastāvam. Tur augšā vienmēr ir gaisma. Taču, un tā ir ļoti svarīga atziņa, šī žēlastība, kas ir radīšanas iemesls, kādā brīdī pati sevi ierobežo, jo tikai tādā veidā pastāv iespēja rasties kaut kam, kas ir patstāvīgs un atšķirīgs no Dieva. Ja mēs iznesam sveci spožā saules gaismā, tad tās liesmu jau nevar redzēt. Tas nozīmē, ka ja Dieva žēlastība būtu neierobežota, un viņš vienmēr mums dotu visu un pilnā mērā un uzreiz visu, ko viņš redz par labu esam, tad mūsu kā patstāvīgu būtņu nemaz vairs nebūtu. Es jūs aicinu aizdomāties par šo lietu. Kādreiz mēs gribētu gan, ka Dievs mums palīdz, bet iedomājieties situāciju, ka Dievs nekontrolēti ļauj savai žēlstībai izpausties. Tas nozīmē, ka lai ko es daru, Dieva žēlstība vienmēr iejaucas visu izlabo sakārto vislabākajā veidā. Lai ko es domātu, šīs domas momentā tiek Dieva žēlastības apskaidrotas un pārveidotas. Viss notiek tā, kā tam jānotiek. Nekas nenotiek neparedzēti. Paradīze. Bet no otras puses, ja patiešām tā notiktu, ka Dieva žēlastība visu darītu mūsu vietā, tad šis spēks, kas man ir radījis, vienlaikus būtu arī mani kā patstāvīgu būtni ļoti nomācis. Mēs to zinām no cilvēciskās pieredzes, kad vecāki, piemēram, par daudz dod nepelnītu labumu un izpilda katru savu bērnu vēlmi. Vienā brīdī tas ir labi, bet citā brīdī tas nāk par ļaunu. Jo bērns nevar kļūst pieaudzis un patstāvīgs, ja viss viņam tiek uzdāvināts un viss tiek izdarīts viņa vietā. Labāk par viņu zinot, kam ir jānotiek. Lūk tāpēc, Dievs savu absolūto vēlmi radīt un dot dzīvību, neko neprasot pretī. Viņš to savu vaigu aizsedz ar pārsegu. Savas mīlestības dēļ pret mums, gribēdams, lai mēs esam viņa bērni, Viņš savu mīlestību ierobežo. Tādējādi radīdams situāciju, kurā tā gaisma tiešām tiek ierobežota, lai kļūtu redzama sveces liesma. Tas, ko mēs izvēlamies, ko mēs gribam, ko mēs daram un kas mēs esam. Izsakoties Bībeles valodā, žēlastības pilnais Dievs ietērpjas taisnīgumā. Proti Viņš rada spēles noteikumus, saskaņā ar kuriem katrs saņem to, ko ir pelnījis. Viss ir absolūti taisnīgi un godīgi, ir cēloņi un ir sekas, ir tavi darbi un ir to rezultāti. Dievs prasa no mums atbildību, viņš prasa izaugsmu. Un šajā brīdī vairs nav vienalga, ko es daru vai kā es rīkojos vai ko es saku, jo no tā ir atkarīgs tas taisnīgais spriedums par mani, kas radīs manā dzīvē noteikti sekas, un es varēšu saprast, ko tad es gribu un negribu darīt
ar ko es gribu un negribu samierināties, kādēļ varbūt es gribu ciest un kādēļ nē. Tas ir, ko Bībele mums māca, dziļa gudrība. Dievs ir arī taisnīgs. Un nevis tik daudz sodīšanas nozīmē, bet tieši likumu došanas un kārtības uzturēšanas nozīmē. Šajā pasaulē valda likumības, fiziskas un garīgas. Dievs nedara visu mūsu vietā. No mūsu attieksmes pret šīm likumībām ir atkarīgs mūsu dzīves rezultāts. Ja mēs ignorējam šos likumus, sekas ir nepatīkamas. Ja mēs dzīvojam saskaņā ar tiem, mēs iegūstam ļoti daudz svētības. Mums ir vieta būt un dzīvot. Viss ir labi iecerēts. Taču ir viena problēma. Šis taisnīguma princips ļoti labi izklausās un arī ļoti labi darbojas, tik ilgi, kamēr viss atrodas daudz maz līdzsvarā. Kamēr man tiešām mēs varam sacīt, ka pasaulē lietas notiek tā, kā viņām jānotiek, kamēr ik viens dara to, kas no viņa tiek sagaidīts. Taču cilvēks šajā pasaulē nedzīvo viens, un cilvēks nebūt nav nobriedis, un pats nerīkojas taisnīgi. Tāpēc tur, kur sastopas vairāki cilvēki, tur vienmēr ir iespējami ļoti lieli sarežģījumi un samežģījumi. Kā mēs to ļoti labi zinām. Kur cēloņi un sekas savīs kopā tādā mudžeklī, kur tu vairs gribēdams nesaproti, kurš tad te ir vainīgs un kurš nē, kurš to visu iesāka un kurš to turpināja un kāpēc tad beigu beigās mēs visi esam tādi, kādi esam. Un mēs varam nonākt pat tik tālu savās attiecībās, ka jo taisnīgāk mēs gribam rīkoties, jo precīzāk mēs gribam darīt to, ko citi ir pelnījuši, jo vairāk mēs gribam izpeldēt skaidros ūdeņos, jo vairāk mēs sapinamies kā ūdenszālēs, kas stinas ap rokām un kājām. Tā ir pieredze, ko apostols Pāvils izsaka savā dramatiskajā vēstījumā par šo pasauli. Ka nu mēs dzīvojam pasaulē, kurā nav neviena taisna, kurā nav neviena, kas īstenībā pat saprastu, nemaz nerunājot, kas spētu to īstenot, ko nozīmē taisnīga attieksme. Nav neviena, kas būtu bez grēka un bez vainas. Mēs visi esam saistīti, mēs visi citu citu esam ievainojuši un turpinam ievainot, mēs esam viens otram parādā, mēs esam sarūktināti, mēs esam cilvēki. Un tā no pasauli, kas bija iecerēta kā augstākais labums, sakņota žēlistībā un pārsakta ar taisnīgumu tērpu, kur katrs var dzīvot un saņemt sava darba augļus. Šī pasaule grimst aizvien lielākā bezcerībā, jo tā nespēja pati saviem spēkiem izpīties no šiem grēka pinekļiem. Un vēl ar vienu viss jau notiek tā, it kā tam būtu jānotiek. Un tomēr nepamet sajūta, ka viss ir galīgi garā. Reizēm šādu sajūtu ir grūti atvairīt. Dieva taisnība, kurai vajadzēja dot iespēju mums kļūt nobriedušiem, dzīvības pilniem, tā vienā brīdī kļūst par smagumu. Mēs saprotam, mēs nespējam tikt galā. Viss ir taisnīgi, bet tas nozīmē, ka mums jānogrimst. Ko iesākt? Vai Dievs var atcelt savus likumus? Vai viņš var pārstāt būt taisnīgs, būt tas, kas viņš ir? Protams, nē. Un tad viņš izdara ko neparastu. Viņš dod mums, nu ja tādrīkst sacīt, taisnīgu iespēju. Kādā punktā šajā pasaulē sastapt tīru žēlstību. Un tieši to nozīmē kristīgajā izpratnē Kristus piedzimšana. Šajā lielajā pārsagā tiek izplēsts jauns caurums, caur kuru spīd gaisma. Spīd visiem, kas to meklē. Spīd bezgalīgi daudz. Tāpat kā tumšajā visumā ir vajadzīga saule, lai šeit uz zemes pastāvētu dzīvība, tāpat arī mūsu garīgajā pasaulē ir vajadzīgs nemitīgs spēka avots.
Ir vajadzīgi ne tikai taisnīgie un dabiskie likumi, bet arī kādreiz tā iespēja nonākt tīrā žēlastības gaismā, kur mēs varam sasildīties, kur mēs varam dziedināt savus sērgas, kur mēs varam stiprināt savus sirdis, kur mēs saprotam, mēs gan bijām sapinušies, bet mums ir dota cerība. Un starp citu taisnīgums tiek vēl ar viens saglabāts. Dievs neizdara visu mūsu vietā tādā nozīmē, ka mums pašiem vairs nekas nav jādara un nekas nav jādomā, bet mums ir atvērts loks uz žēlstību. Mums tiek iedegta saule, kur mēs vienmēr zinām, kur atrast, un kurai tuvojoties, mēs varam sasildīties. Tieši šādi uz Jēzu aicina lūkoties visi evaņģēlī. Viņš kā tīrs žēlstības avots. Lūk šīs Dieva dziļākās būtības, Dieva īstenās sirds atklāsme. Dieva taisnīgās prasības, proti soda un atalgojuma princips jau turpina valdīt šai pasaulē. Bet tik ilgi, kamēr mēs esam Kristus tūmā, to pārspēj nepelnīta žēlstība. Tas ir, ko Jānis sacīja. Ir avots, kurā mēs smeļam žēlastību un vēl žēlastību. Un mēs varētu to turpināt un vēl žēlastību un vēl žēlastību. Mēs neesam to pelnījuši. Bet Dievs mums to dod. Un šis princips atklājās gan Kristus mācībā, kur viņš ļauj mums ieraudzīt to gaismu, kas Tēvā mājo, ka Dievs ir gaisma, kurā nav nekādas tumsas. Tas atklājas tajā, kā Kristus dod mums piedošanu, ņem uz sevi mūsu grēkus, mūsu vainas un to sekas. Šī tīrā žēlstība atklājas viņa brīnumainajos darbos, kur cilvēki negaidīti piedzīvo iespēju celties jaunai dzīvei. Pār ļaudīm, kas sēd tumsā, ir atspīdējusi spoža gaisma. Debesis ir pāršķeltas. Viņā ir atvērts neizsmeļams Dieva palīdzības avots. Neizsmeļams, nepelnīts, bez nosacījumiem. Mēs neko neesam darījuši, lai šī gaisma spīdētu. Tā žēlastība, kas reiz mūs radīja, tā žēlastība mūs rada no jauna. Un tā vienkārši ir dāvana. Un Epifānijas laiks mūs aicina uzdrošināties ieraudzīt šo gaismu šādā veidā. Uzticēties tai, nākt pie tās. Jo Kristus tūmā mēs atklājam, kādas patiesībā, kā mēs dzirdējām lasījumā, ir Dieva domas par mums. Ne jau iznīcības, bet mieru un glābšanas domas. Dievs grib mums dot dzīvības pilnību. Un tagad ir tā, kā reiz tas bija ar Mozu un izredzēto tautu tuksnesī. Toreiz tuksneša ceļojuma laikā tautas vidū bija savairojušās nāvējošas čūskas. Ik viens, kas tika sadzelts, gāja bojā. Tauta bija izmisumā. Un Mozes lūdza Dievam palīdzību. Zinādams, ka tauta pati vien ir vainīga, un tomēr Dievs atsaucās. Viņš lika izgatavot no vara čūskas tēlu. Un tad notika, ka katrs, kas to uzlūkoja, palika dzīvs. Līdzīgi tas ir ar Kristu. Viņā mēs sastopam Dievu, kas ir mūsu ārsts, mūsu dziedinājums. Pie viņa ir pilnīga grēku piedošana, pilnīga izlīkšana ar Dievu, kas nav balstīta mūsos, bet Dieva mīlestībā. Ja tev nav spēka, tad nāc pie tā, kas ir žēlastības avots. Un viņš tev dos žēlastību un vēlreiz žēlastību. Bez maksas mēs esam saņēmuši, un bez maksas mēs dodam tālāk. Tā ir cerība šai pasaulē. Un tāpēc Epifānijas laiks
ir tik ļoti gaišs un iedrošinošs baznīcas gada posms. Kā jau sacīja, tā vienīgais uzdevums ir stiprināt mūsu sirdis un palīdzēt ieraudzīt to, cik liela ir Dieva dāvana Kristu. Mēs visi esam ieguvuši no viņa pilnības žēlastību un vēl žēlastību. Amen.